Man te baļķi tagad visi sastingst, paliek aiz mašīnas 5 metrus apkārt piekabē ielicis. Ej, kur Rojs palika? Uzpīpa, jā. Liels korķis. Šitais komlojs man patika. Jūs Discordā to linku apskaties, kurus iemet, kurš Škoda apdzinā citu mašīnu. Kā pretī brauca kaut vai. Neredzu. Kur tipa lama? Nē, īstās Škoda. Dashboard, kameras ieraksts, Anglijā čalis brauc. Nu, tas bija Škoda? Mašīna, un Škoda zilā bļa apdzemē. Bija labzē, kad vispār dur tik virsū. Go. Un uzreiz eite, es atgadināju to. Kā man tie baļķi atpaliek 50 metrus? Man arī tagad. Tagad vispār vēl ritīgi viņi atpaliek. No. Tev sāk lagot šitajā satiksma mašīna.